Ienākot Myngle.com sistēmā, mēs izvēlamies valodu, kuru vēlamies apgūt. Piemēram, angļu valoda. Sašaurinot mūsu meklēšanas rezultātus, mēs izvēlamies individuālu apmācību un sarunu valodu. Šobrīd mēs redzam visu pasniedzēju sarakstu, kuru esam atlasījuši. Ienākot pasniedzēju profilā, mēs redzam detalizētu informāciju par viņu, kā arī reitingu Myngle sistēmā. Ik viens pasniedzējs piedāvā arī iepazīšanās bezmaksas nodarbību. Lai uzsāktu Myngle apmācību, jums ir jāieregistrējas sistēmā, ievadot lietotāju vārdu, paroli un e-pasta adresi. Lai pasniedzēji un citi studenti varētu ar jums vieglāk kontaktēties, iesakām aizpildīt pilnu informāciju par sevi. Taču obligāti ir jāaizpilda valoda, kura jums ir dzimtā, un tā, ko vēlaties apgūt. Katram pasniedzējam ir norādīts laika grafiks. Mēs izvēlamies datumu un laiku, kurā vēlamies nodarbību, pārbaudām, vai pasniedzējs šajā laikā ir bijusi, un apstiprinām pasūtījumu.